Lai tiktu galā ar daudz dažādām lietām dzīvē, ir lietas, ko pa naudu nevar atrisināt, bet ir ļoti daudz lietas, ko var atrisināt ar naudu. Long story short. Lieka nauda. Nē, drošības pilnas nav lieka nauda. Tā nekad nav lieka nauda. Tā ir nauda, kas tev ir domāta, nevis tad, kad man pietrūks naudas, es no viņas aizņemšos, bet tā ir nauda, kas tā domā, tur, ka tev tiešām ir tāda krīze, no kuras tu ka tas nevar pagaidīt, tas nevar nekā citādāk atrisināties. Un, piemēram, tu zaudē darbu vai tu uz laiku, pēkšņi tev notiek kaut kādas veselības problēmas, un tu vairs nevar atgriezties tajā darbā, ko tu darīji. 3-6 mēnešu tas laika posms, kurā tu vari nofokusēties uz kaut ko citu un īstenībā jau gūt savus nākamos pirmos ienākumus. Es plānoju savu budžetu, jā, noteikti. Atsevišķi lietām, izklaidēju kaut kādām, nezinu, kas man ir ikmēnešu maksājumi, kaut kāds īrs, telefona, tādas lietas. Un jā, cenšos arī daļu no naudas nolikt malā katru mēnesi. Ļoti sarežģīts topiks, man liekas, katram cilvēkam individuāli, atkarībā no tā, ko katrs cilvēks dara, bet varbūt arī mazliet pārspēlē, varbūt arī tas nav tik sarežģīti noteikti, kad ir viens templates, ko var internetā apskatīties un būtiski izprintēt labu, saraksti visu, ko tu vari. Tā dara, nedara cilvēki. Nu, par to budžetu plānošanu, tur tiešām katram ir jāatrod uz savu scenārijas. Nav tāds viens templates, ko varētu ielādēt, jo tas ir pirmkārt atkarīgs no tā, cik liela tev ir ienākumi. Jo, ja tev ir lielāki ienākumi, tad tu vari vairāk tā kā to naudu variēt, protams, ja tev ir mazāki ienākumi. Skaidrs, ka lielāka daļa tev aizies pamatvajadzību sekšanai. Tad tādā gadījumā, ja tev ir mazāki ienākumi, man liekas, ļoti svarīgi ir apdrošināšana uzkrājumi, jo tu esi mazāk aizsargāts pret kaut kādiem tādām sarežģītām dzīves situācijām. Jā, man patīk runāt par naudu. Man liekas, ka tā ir ritīgi laba lieta, par ko runāt, par daudz pa lietām, kur viņu var taisīt, kur viņu var tērēt, kā viņu rodās. Cenšos arī ar saviem draugiem diezgan daudz runāt. Man kopumā liekas, ka mums ar finanšu pratību būs daudzās labāk, tad, kad mēs sāksim savā starpā par to runāt. Tāpēc man ir prieks, ka mums ir cilvēki, un galvenokārt biežāk tie ir bijuši līdz šim, ko esmu satikusi jauni cilvēki, kur par naudu runā pilnīgi brīvi. Un viņi nekautrējās no tā, ka viņi grib nopelnīt, viņi nekautrējās no tā, ka viņi par naudu runā skaļi. Tas nav tāds tabū temats, jo kādreiz ir tā, ka ko tu tagad lielies, ja jau tu runā par naudu vai kaut kā tā. Un ja mēs runājam, tad labāk mēs runājam par to, ka mēs tad, tā pieticīgi un mums tur tā kā nav. Un drīzāk kaut kas slikti, nekā mēs stāstam to, ko mēs darām, lai mums būtu vairāk ar tādu pārliecību. Un, mēs šķiet, ka mums jāmaina tas, kā mēs par to runājam un jūtamies. Hell no. Es dzīvoju pēc principa get rich or die trying. Bet nē, es esmu, man ir pensija kaut kāds līmenis, otrais, trešais, nezinu, nemācoši precīzi pateikt, ir pieteikts un tiek maksāts, bet long story short, get rich or die trying. Noteikti ne visi ir tādi kā es. Ne visi domā tā kā es, un noteikti vairumam cilvēku ir ļoti svarīgi, ka ir tā pensija, ka viņa sāk uzkrāties. Ja mēs par to nedomāsim jaunībā, tad par mums neviens nedomās, ka mēs būsim vecāki. Grūti pateikt. Es neesmu pats skatījies. Es zinu, ka tur kaut kas ir iekrājies, bet jā. Es būtu labi uzzināt, ja kāds man varētu pateikt. Noteikti apskatītos. Tad divi veidi uzkrājumi. Ja tev ir otrais pensija līmenis, tad tu vari iet latvija.lv. Tur ir sadaļa VSA pakalpojumi, un tur var ielogoties un atvērt vaļā šo lapu. Un tur tev būs iespēja redzēt, cik tu esi iemaksājis pirmajā pensija līmenī, cik tu esi iemaksājis otrajā pensija līmenī. Un tas, kas no to otro pensija līmeni, baigi svarīgi atcerēties, ka tas ir uzkrājums, kuru mēs veidojam tikai un vienīgi pašu sev, nevis kādam citam. Tas ir tas, ko mēs katru mēnesi pašu sev iemaksājam. Latvijā tie šobrīd ir 6% no algas uz papīra. Un tālāk šis uzkrājums tiek ieguldīts finanšu tirgos, tā kā latvija.lv. Un trešo pensija līmeni savukārt jūs varat savā bankā visticamāk apskatīties. Nope. Absolūti melna bilde. Es zinu, ka viņi ir vairāk, man liekas, pirmais, otrais, trešais, varbūt vēl kaut kas. Bet to, kā viņi atšķirās, šķiet, ka vienā varētu būt, ka tu vari iemaksāt tā kā atsevišķu naudu. Vienā līmenī varētu būt, ka tev novirzās no nodokļiem kaut kādu summu, ko tu maksā. Es nezinu, vai tas ir pareizi,
Un tad trešais kaut kāds burvju notikums, nezinu, laimē loterijā, un tad tur viss ieskaitā. Sliktākā ideja par pensiju ir laimēt loterijā. Tas pirmais pensiju līmenis, jā, tas, ko mēs maksājam šodienas pensionāriem, 14% no mūsu algas uz papīra, 6%, ko maksājam paši sev, un trešais ir mūsu brīvprātīgās iemaksas. Nezinu, tā kā 40-50 gadu parādās, tad var sākt domāt. Bet nē, ja tā nopietni, tad noteikti, jā, nezinu, 20-25 gados noteikti vajag. Nu, 30 vēlākais, tu jau saproti, ka tā kā tu kļūsti vecāks, 18 gados tev vēlākais, tu esi forever young. Nu, es teiktu, un ja man vēlreiz būtu 18-19 gadi sākt jau no tā brīža, jo tad tu vari ļoti maz summas tā kā iemaksāt, tiem nav jābūt kaut kādiem ļoti lielai naudai, un tā var būt mazāka summa, vienkārši tu viņai iedod vēl papildus 10 gadus sevi nopelnīt ar saliktajiem procentiem, un ja tu šogad iegūti 100 eiro, un viņi nopelna tavu 5 eiro papildus, tad nākamgad ieguldi jau 105 eiro. Un ja mēs skatāmies uz 10 gadu griezumu, tas ir ļoti daudz, tu visu laiku tā tava nauda tev palīdz pelnīt vairāk. Tas ir ļoti svarīgi, tā kā tu uz 10 gadus nevajag zaudēt. 40-50 gadi ir nu, tas scenārijs, kurā mums tas ļoti sāpīgi un ļoti nu, nepatīkami var beigties. Lai nākotnes pensija būtu laba, ir atbildīgi jāpieņem lēmumi, ir jāplāno ilgtermiņā, noteikti nē, tikai jādomā par nākamo nedēļu. Ir jāveido kaut kāds konkrēts plāns, ko tu dzīvi grib darīt. Ja tev ir kaut kāds plāns, tev ir lielāka iespēja, ka tu pie viņa pieturēsies. Laba analoģija, nesen dzirdēju, ka ja kuģis kaut kur izbrauc jūrā, ja viņš vienkārši kaut kur brauc, kāda ir iespēja, ka viņš aizbrauc tur, kur viņam jāaizbrauc, viņš pat nezin, kur viņam ir jāaizbrauc. Nosprauc mērķis, tā kā strādā pie tā, jā, veic regulārās iemaksas. Dzīve mums visiem ir viena. Vajag plānot. Veica iemaksas, tā noteikti ir viena lieta, bet vēl viena lieta, ko arī katrs var darīt, kas pat nav neprasa nekādas papildus iemaksas. Mēs varam apskatīties, kur jau mēs iemaksājam tos savus 6% otrajā pensiju līmenī, jo mēs viņus iemaksājam pie kāda pensiju pārvaldnieka un iemaksājam kādā noteiktā pensiju plānā. Un jaunākiem cilvēkiem kopumā ir ieteicams izvēlēties riskantākus un arī ienesīgākus pensiju plānus. Savukārt cilvēkiem tuvojoties pensijas vecumam var izvēlēties tādus mierīgākus, konservatīvākus, lai tās tirgus svārstības daudz neietekmē to, cik nu, saņems, kad būs jādodās pensijā. Un ļoti svarīgi, lai mēs jaunā agrā vecumā iespējami drīz izdarām tādu labāko, ienesīgāko izvēli, jo tas mums ļoti tā kā par ļoti lielām summām ietekmēs to, cik mēs būsim turīgi vecumdienās. Ļoti kritiski skatīties ar lietām, kur nauda iespējams no tevis aizplūst. Ja kāds sola ātru peļņu, padomā vismaz 5-6 reizes, nevis vienu vai divas. Un mēģināt saplānot savas finanses, manuprāt. Ja tev ir plāns un tu zini, kur tu viņus liksi lietā, tad ir mazāk iespēja, ka tev kaut kāda lieka nauda noplūdīs kādā krāpniecības schēmā. Man liekas, viņš daudz ko saka, kam es arī baigi piekrītu par to, ka pat tas tāds interesants aspekts, par ko es pat nebiju aizdomājusies vai tik daudz dzirdējis, ka ja tev nauda ir saplānota un tu skaidri zini, ko tur viņi darīsi, ka tad nu, tev tas, tās liekās kustības, kurās tu varētu to naudu pazaudēt, piemēram, nezinu, kaut kādas tur neplānotas tur investīcijas vai kaut kāda neplānota pirkuma īstenībā, ka tev viņi izpaliek un tev tas nav. Nu, tāds dienas kārtības jautājums. Tas smēks forša lieta, ko viņš saka. Nu, un arī par to viņš pieminē to galveno atslēgas vārdu, kas ir kritiskā domāšana un kritiski domāt par to, ko tev piedāvā. Ātra peļņa, nu, par brīvi ir tikai sieras peļas lazdā, apmēram kaut kā tā. Ātra peļņa, nu, maz ticams ir iespēja. Ingas saka 6-5 reizes padomāt, man liekas, ka visi 7 vismaz. Un arī tad drīzāk domāt, kāpēc man šim noticēt, nevis kāpēc man šim nenoticēt. Nezinu, pēdējās laikam populārākās ir kaut kādas telefona krāpniecības, kur kaut kādi cilvēki, jeb krāpnieki uzdodās par, teiksim, bankas darbiniekiem vai policistiem. Kāds ir, nezinu, ģimenes loceklis it kā iekūlēs nepatīkšanās vai kāda avārijā. Vai otrs variants, nu pat šodien dzirdēju par vienu gadījumu, kur manam aģentam kaut kāds džeks bija uzrakstījis WhatsAppā, ka viņš ir tur kaut kāds policists un kad kāds ir mēģinājis aizņemties tā mana aģenta vietā kredītu, lai viņš atsūta info, lai var salīdzināt. Un ļoti labi nofeikojas visus dokumentus. Viņš par to arī gan noziņoja. Arī Instagramā bija ielicis tā kā
jābūt uzmanīgam. Nu, par tiem krāpšanas veidiem viņš pieminēja telefonu krāpšanu. Tas noteikti ir viens, viņam arī, nu, tā varbūt arī ir pareizi pieeja, baigi nefokusēties ar tiem krāpniekiem, jo tad tā kā sāc domāt, vai tur bija, vai tur nebija, varbūt tomēr tas bija īsts piedāvājums. Tas, ko viņš nepieminēja, bet kas arī jauniešiem ir aktuāli, ir piemēram romantiskā krāpšana, kad tu sarunā aiziet uz randiņu ar meiteni vai tu sarunā aiziet uz randiņu ar puisi, un tad jūs sarunājat to, ka viens nopērk biļetes, un lai to izdarītu, tad tur vajag bankas konta numuru, vēl kaut ko tādu. Nu, tā romantiskā krāpšana kopumā varētu būt arī ļoti, ļoti aktuāla. Nu, arī, man liekas, Ingu vecumā vai nu, tad, kad tev ir, teiksim, kaut kāds aktīvs, piemēram, randiņu un iepazīšanās periods. Tāpat jā, šī telefona krāpšana, investīcija krāpšana, kur to soli neticam lielu peļņu. Un tā, tie piedāvājumi var būt ne tikai telefoniski, viņi var būt e-pastā, viņi var būt Facebookā, Messengerī. Katra ziņa vai katrs kaut kas, kas tev liekas kaut nedaudz ārpus tāda ierastā, var būt īstenībā krāpnieks, datakrāpnieks, finanšu krāpnieks. Nu, datakrāpnieku parasti jau aizved līdz finanšu krāpniekam. Nezinu, nesen man kaimiņiena raksta, prasa, iedod lūdzu savu telefonu numuru. Un viņa man uzrunāja jūsu formātā. Un saprot, ka man kaimiņiena nekad man neprasīja telefonu numuru jūsu formātā. Un tā arī tāda maz it kā nianse. Un es sapratu, ne, kaut kas no kārtībā, un es viņu uzrakstu WhatsAppā, prasu, klausies, kāpēc tev vajag manu telefonu numuru, un nesaprotu, par ko vispār ir stāsts. Tā kā, nu, ir tāds kaut kādas ļoti mazas nianses, nevis no tādas, ka tu meklē, kāpēc šis varētu nebūt īsti, bet tu otrādi, tu meklē pierādījums, kāpēc šis vispār varētu būt tā kā arī kaut kādā ziņā iespējams. Nu, ka tu esi tik kritisks, ka tu, tev tas izaisa punkts, bet ir tāds ļoti kritisks.